Mani sauc Anita Feldmane, esmu pārstāvu biedrību Saules Muiža, Jūlas kalna pagastā, bet mēs darbojamies arī visā Latvijā. Un esmu ļoti pateicīga un priecīga, ka esot arī Rīgas Latviešu biedrības sastāvā, Gome, es varu darboties arī šajā projektā, kur mēs atrodamies patreiz pasakaini skaistā vietā, naturālā saimniecībā, Austrijā. Par pārējām lietām, kas varētu būt interesantas, ir tiešām brīnišķīgas idejas, kā var saimniekot saskaņā ar dabu, izmantojot visas vecās lietas, viņām iedodot jaunu dzīvību, un domāt par to, ka šajā dzīvē vērtības ir daudz savādāks, nekā mēs esam paraduši varbūt redzēt to pilsētā. Un ka laukiem ir sava burvība, savs skaistums. Un tas ir brīnišķīgi. Paldies, ka ir iespēja būt šai projektā un to visu baudīt. Ir Майон за слове вокальне, так? Фолклора. Так, і фольклора. Mani sauc Natalija Ketnere, es esmu žurnaliste, var teikt, ka novatpētniece. Man interesē vēsture, interesanti cilvēku likteni. Kultūras vēstnieks, es esmu no 2014. gada, tā var teikt, jau 10 gadu. Par šo laiku bija ļoti daudz interesantu projektu, bet šis pa Austriju, tas ir kaut kas vienreizējs ļoti, ļoti interesants, piesatināts ar interesantam tikšanam ar cilvēkiem. Un man, ka žurnalisti tieši šodien bija ļoti vērtīga tikšanas ar tādu nodibinājumu poļu Austrijas un Latvijas žurnalistu Andžēju Kempu. Mēs parunājam ļoti aktuālas tēmas, kas saistītas ar preses izdošanu, kādas viņiem problēmas. Man bija iespēja padalīties, kādas pie mums ir problēmas visur ir. Man kā reģionālajai avīzē redaktorei bija ļoti interesantas pabraukāt pa reģionu, Štīries reģionu. Un kā šis reģions attīstījies pēdējos 15 gadus. Un, protams, visas tas zināšanas es centīšos atpoguļot un sava laikrakstā mūsu novada medijos. Un gribu pateikt paldies Sandrai Zaļais Kalns, Laumai Celmai par šo vienreizēju iespēju. Un par komandu, par tiem cilvēkiem, kas bija visu nedēļu man apkārt. Un es varu teikt, ka kultūras vēstnieki ne tikai fiziski stipri, bet viņiem ir ļoti stiprs gars. Es negāju no skumusi nevienai vietiņā, es negāju no skumusi nevienai vietiņā. Ramtai, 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 ramtai. Mani sauc Lauma, es vadu biedrības sadarbības platformu un biedrība jau neskaitāmas gadus, principā kopš dibināšanas dienas, strādā ar dažādu veidu apmācībām. Un līdz ar to tas bija tikai likumsakarīgi, ka mēs sākām darboties arī Erasmus Plus pieaugušo tālāk izglītības programmās. Un šodien es varu pastāstīt par braucienu uz Štīrijas reģionu.
Un galvenais bija mērķis, kādēļ mēs uz turieni izvēlējāmies doties. Cilvēku grupu piemeklē no kultūras vēstnieku apmācību programmas, bija dota iespēja viņiem piedalīties, un mērķis bija, ja ikdienā mēs bieži dzirdam, ka mums vajag no valsts to, mums vajag šo, un nekas nekur nenotiek, neko nevaram, tad Štīrijas reģions ir izcils piemērs tam, ko var cilvēki izdarīt tad, ja viņi apvienojas, ja viņi izlēm darīt kopā, un darīt kopā nevis ar mērķi, lai būtu labi tikai man, bet ar mērķi, ja kaimiņam būs labi, arī man būs labi. Un tas bija tas, ko mēs arī lieliski šajā braucienā visi redzējām, un visi dalībnieki atzina, tā ir milzīga pieredze, kā no viena no sliktākajiem, viszemākās attīstības reģioniem, kopīgi darbojoties, kopīgi sadarbojoties, var nonākt līdz vienam no labākajiem reģioniem, vienam no bagātākajiem reģioniem. Un tas viss pateicoties kopīgai idejai, kopīgam darbam un kopīgi paveiktiem mērķiem, kur gan ražošana, gan kultūra, gan sociālajie jautājumi, viss iet roku rokā.